Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan mēs turpināsim gaidīt to, ko jau drīz sagaidīsim Latvijas televīzijas konkursa Supernova pusfināli, kas jau šīs nedēļas nogalē būs sestdienā. Un jā, mēs pamazām brienam cauri sarakstam ar dažādiem pusfinālistiem. Un arī šorīt mums pievienojas Patriks Petersons. Labrīt! Labrīt! Prieks tevi redzēt pie mums. Prieks šeit. Un tad šeit jāsaka ar pilnu mērogu iepazīšanos. Tāpēc kārtas vārds, uzvārds, jā, skatuves vārds, nodarbošanās. Patriks Petersons. Ļoti patīk un prieks būt šeit, pirmo reizi šajā jaunajā studijā. Ļoti forši telps. Lūk, tagad pateicīt kā to īsto, ja nu Elvis izlaida, bet labi, skatos vārds Patriks Petersons, bet tomēr Patriks Peterson ir tas formulējums, kā tu startēji Supernovā, tas skatos vārds ar tādu domu, lai, nu nezinu, skatu uz ārzemēm jau vai kā? Nu jā, zinkai, es gribēju atstāt bišķi to mistēriju tā kā latviski vai angliski vai kā īsti, nu tas tāds... Man likās diezgan pateicīgi strādā, ka var izmantot gan Latvijā, gan ārzemēs un tāds interesants variants. Apzināti samiksē, jā. Apzināti samiksē, jā. Kā teikt, kāds ir tavs aicinājums būt mūzikas pasaulē? Nu, man noteikti ir kaut kāds tas mans vēstījums, ko es gribu dot pasaulē savu mūziku. Tas ir kaut kāds tās emocijas, ko es ielieku savā mūzikā, ko es gribu pastāstīt cilvēkiem un cerēt, ka cilvēki arī man sadzird. Bet tā saskarsme ļoti sen, no šūpoļa var teikt, gandrīz vai no ģimenes jau. Tā, kā tas veidojās? Tad ģimene pēc tam mūzikas skola droši nebija izvēles, ja? Es pieļauju. Nu, zin kā, es īstenībā vienmēr jau, cik es sev atceros no bērna, kā es vienmēr zināju, ka mūzika būs kaut kas, ko es darīšu. Kad es vienmēr esmu zinājis, ka es gribētu mēģināt iet šo ceļu un ka es nožēloties to nepamēģinātu. Un tāpēc, nu, tajā es esmu. Ļoti, šobrīd ļoti, ļoti veiksmīgs mans ceļš, es uzskatu, ir līdz šim. Kā tu paraksturo tev līdzinējot to ceļu, tieši devumu iegūmus pašam mūzikā? Nu, šobrīd viss ar visu Supernovu un visu to, kur es šobrīd esmu ticis līdz kurienai. Nu, tas ir ļoti, ļoti patīkami redzēt un teiksim, censties pastīties no malas uz savu ceļu un saprast, ka šis tiešām ir strauji iet uz priekšu. Un es esmu ļoti pateicīgs būt starp šiem pusfinālistiem. Un es nevaru sagaidīt tiešraides. Vēl par to lielo lēcienu uz lielajiem Latvijas pagaidām, ja, mūzikas ūdeņiem. Ar kuru tu marķē, ar kuru gadu, teiksim, vai ar kādu notikumu to savu ierakstīšanos jau tādā plašākā apritē? Kas tas bija? Tas bija pirmais singls vai? Visticamāk, jā, tas pirms gada izlaida savu pirmo singlu, nedaudz vairāk pirms gada. Tas bija duets ar Oskaru Deigeli, arī dziesma. Priekš pirmās dziesmas superīgi aizgāja, superīgi viss tiešām. Es esmu man liels prieks par to, cik labi tā dziesma aizgāja, rādio stacijās skanēja, topos bija, un ten es esmu savu otro singlu, un Supernova. Jā, dziesma Can't Get You Out of My Head, mūzika vārdi pašam pats sarakstīti. Jā. Kā dziesma atnāca viegli? Vai tā ir vairāk tad izkalkulēta? Nē, man kaut kā, es uz visu mūzikas rakstīšanas procesu skatos ar tādu domu, ka tam, ja tas tiek spiests, tad tas nekad nebūs tik labi, kā ja tas atnāk pats no sevis. Un tas radošais process, vispār radošs process un mūzikas rakstīšana, to ļoti grūti tā paredzēt un izplānot. Un tam vienkārši ir jāplūst un jānāk organiski. Nu, gan jau to sajūta arī skatītājs, es domāju, to dabiskumu. Lai gan ar kalkulāciju jau daudz ko var apmānīt, mēs zinām, bet no tās dabiskums... Ļoti ceru, jā. Varētu teikt, ka šī dziesma ir tāda arī personiska vai... Noteikti, jā, tā par iemīlēšanos un par... Nu, es viņu sarakstīju laikā, kad es biju attiecībās, kuras man tiešām likās... Es nevis nezināju, ka es kādu varu tik ļoti mīlēt. Saprotiet, tas bija tāds tiešām skaists posms un dziesmā es arī centos tajā laikā ietver šīs sajūtas un es ceru, ka klausītāji arī šīs sajūtas ir sajūst. Bet domājot par sestdienas Supernovas pusfinālu, kas ir tās domas, ko tu nespēji tagad no savas galvas dabūt ārā? Nu, protams, par visu to priekšnesumu un kā tas izskatīsies un vai visas zvaigznes sastāsies pareizi un protams, daudz domas ir par to un
atliek vien cerēt un ticēt, kad viss notiks tā, kā tas jānotiek. Un galvenais nepazaudēt sevi šajā procesā un izbaudīt to visu procesu. Un tu sākārtīgi svarīgi, man liekas, jā. Nogrimt stresā jau a priori, tas ir trakāk, laikam, kas var būt. Lai gan nevis no tāda nav pasargāts. Nu, ko mēs novēlēsim veiksmi noteikti, novēlēsim, lai skan un lai... Nu, tas āķis arī izdodas. Ja vizuālais droši vien ir kaut kādas sev ieceras par pārstāvīs. Nu, tur jā, tas vēl jādomā ir daudz, bet lielākās jau izdomās. Nu, laika vairs nedaudz palicis, ja? Nedaudz vēl ir, ko padomāt. Tas radošās trieciena dienas tagad līdz sestdienā. Tieši tā, precīzi, jā. Labi, paldies par sarunu. Patriks Peterson, jā, teiksim tā. Petersons, droši var teikt. Var teikt arī tā. Jā. Labi, paldies kārtāk šorī. Paldies. Un tā kā sestdiena, viņš būs viens no konkursa Supernova pusfinālā.